Re, viss ēters ir te! Valdība līdz nedēļas beigām cer nonākt pie kompleksa risinājuma enerģijas cenu sadārdzinājumam. To pēc ministru kabineta sēdes pauda premjerministrs Krišjānis Kariņš. Viņš uzsvēra, ka pat labam notiek aktīva diskusija par šo jautājumu gan starp politiķiem, gan dažādām sabiedrības grupām un arī ekspertiem. Mēs vakar uzsākām šo diskusiju ļoti intensīvi, ka mums ir diezgan daudz dažādu priekšlikumu. Mēs turpināsim visus priekšlikumus izvērtēt, līdzsvarot, un mūsu mērķis ir šīs nedēļas laikā nākt ar, ko varētu teikt, par kompleksu risinājumu. Bet šis process turpinās, un viņš arī turpinās ārpus politikas aprindām, kas ir ļoti noderīgi, jo, protams, tas dod vairāk informāciju arī gala lēmumu pieņemšanu.